Jau iepriekš esam vēstījuši, ka Alūksnes novada Ziemeru pagastā darbību uzsākusi Sijā Alūksnes putnu ferma, kas iepriekš bija zināma kā Sijā Vistako. Vakar mūsu filmēšanas komanda vēlreiz viesojās uzņēmumā, lai piedalītos ražotnes oficiālajā atklāšanas pasākumā. To, kā uzņēmumam ir veicies pirmajos darbības mēnešos, uz Alūksnes novadu devās noskaidrot Santa Baumana. Vissvarīgākais moments šodienas Alūksnes putnu fermas atklāšanā. Svinīgā lentas pagriešanā. Vakar svinīgā ceremonijā oficiāli atklāts Sijā Alūksnes putnu ferma, kas savu darbību pēc 5 gadu pārtraukuma uzsāka jau marta vidū. Pēc deju priekšnesumiem, uzrunām un svinīgās lentas pārgriešanas, klātesošie devās lūkot, kā tad strādā olas čirošanas un pakošanas cehs un kā dzīvo Alūksnes putnu fermas vistas. Putnu būri ir ligzdas, pa kurām kur viņa paslēpjas no pārējām, ja, un deju olas, un praktiski visas olas ir pie ligzdām, ja, šeit ir sekcija viena puse, otra puse, ja, teiksim, tās olas noripo uz lentas, un viņas stāv, un tā kā vistas deju, nu, praktiski visu dienu, tad tās olas, teiksim, no rīta, mēs sākam viņas šķirot, un tā lenta iet uz transportieri, un tālāk uz šķirotavu. Jo šeit, teiksim, katru dienu sākam no pirmā stāva. Šodien visas olas jau ir sašķirotas, ja, tas stāvs ir pabeigts, bet vistas ir sadējušas jau nākamo porciju. Ja. Jo būtībā šobrīd ražotne esam izgājuši uz maksimālo dejību, kas ir 95-96%, kas nozīmē, ka no 100 vistām katru dienu izdēc 95 solas. Un tā katru dienu. No fermas, kurā šobrīd 165 tūkstoši vistu, olas pa konvejeru ceļos šķirošanas un pakošanas iekārtām. Tur darbinieki izlas nestandartu un saplāstās olas, kā arī skatās, vai tām nav mikroplaises, tādējādi nodrošinot labāku olu kvalitāti. Lai arī lielāko daļu darba te paveic modernas iekārtas, bez cilvēku uzraudzības neiztikt. Šobrīd uzņēmumā nodarbināti jau 30 tuvējo pagastu iedzīvotāji, kuri gandarīti, ka darbs tagad ir tepat uz vietas. Te jau maz vispār uzņēmumu ir, un cilvēki tomēr nu, grib palikt šeit, ne jau skriet visiem uz Rīgu, tur, teiksim, vai uz ārzemēm. Nu, labi, ka ir uzņēmums, ir kur strādāt. Alūksne ar to arī, ar to pašu plaukst, un cilvēki vairāk nākuši to pusīti, un olu ražotne tā ir ļoti vajadzīga. Mēs pakojam. Atpakotāji, jā. Viens kastītēs un bretēs nāk, kā nu kuru reizi sanāk, jā, jā, kāda ir pasūtījuma. Ir reizēm, ka abās līnijās nāk kastītēs, lielās olas nāk tikai bretēs. Protams, ka jebkura ražošana, kas Latvijā atverās, viņai ir nepieciešama. Un ja jau ir tāda nepieciešamība, veidojas uzņēmumi, tad ir arī pieprasījums pēc šīm. Bet no Alūksnes pusē jauna darba vieta, tas noteikti ir tikai pozitīvi. Nedēļā uzņēmums saražo 1 miljonu olu, no kurām vairāk nekā pusi eksportē uz Nīderlandi, Lielbritāniju, Vāciju un citām valstīm. Pieprasījums esot ļoti liels, tāpēc drīzumā uzņēmumā būvēs vēl vienu putnu novietni, lai ievērojami palielinātu ražošanas apjomus. Olas ir strateģiska prece, pēc viņas vienmēr būs pieprasījums. Un mūsu olas ir un būs īpašas, jo Alūksne ir īpaša vieta. Šeit ir īpašs gaiss, savas vistas mēs barojam pēc īpašas daņu receptes ar ļoti kvalitīvu barību. Mēs gribam akcentēt pirmkārt, kas ir ražots Latvijā un otrkārt, kas ir ražots Alūksnē. Ja tas ir būtiski. Man gribas ticēt, ka arī jebkurai mazsaimniecībai tas ir svarīgi. Zināt, ka olas, kas ir uz tava galda, viņas ir ražotas šeit. Tepat. Tuvākajā laikā darbu uzsāks arī barības ražošanas cehs. Tas nozīmē vēl papildu darba vietas un iespējas tur savu izaudzēto produkciju realizēt arī vietējiem lauksaimniekiem. Te ir ļoti daudzi faktori, te ir gan putni, tātad veterinārija, ja, ir barība, ir ūdens, ir olu pārstrāde, ir kūtsmēsli. Ja nerealizējam kaut kādu potenciālu, tad mums ir mazāka efektivitāte, ja. Jo pie katra var piestrādāt un visu var realizēt. Pakāpeniski visu attīstīsim. Tas ir ļoti patīkami, kad pēc zināma pārtraukuma putnu fabrika sākusi darbu.
Un tas, ka 30 darba vietas, tas jau gandrīz jāsaka tā, kur Eiropas naudas piesaistē, kur vienmēr papakšā ir tas, ka jābūt jaunas darba vietām investīcijām, tas tikai ir apsveicami. Un otra lieta, ja šo programmu Putu fabrika realizē tālāk, ir arī viņa paši ražos kombikorumu un visus vietas paši, tas nozīmē, ka tā ir sadarbība vietējiem zemniekiem, graudu ražošana vispārējais, jo Aluksne nav tā tuvākā vieta lielajiem pārstrādes uzņēmumiem, un līdz ar to arī zemniekiem būs tāds, kā saka, palīdzība savas produkcijas realizēšanai. Un es domāju, ka tā ir novada daļā, kas nodarbojas tieši ar graudkopību, tā ir iespēja attīstīties. Uzņēmēji uzskata, olu ražošanas nozarē Latvijā perspektīvas ir. Turklāt prognozes liecina, ka olu tirgus tuvākajos gados Eiropā augs vismaz par 2% gadā.